Labdien! Mēs esam žurnālisti Tālis Eipurs un Dīvs Reiznieks. Mūs no sirds interesē, kas notiek Ukrainā. Kā notiekošais tur ietekmē notikumu šeit? Kā mēs šeit varam būt noderīgi cilvēkiem tur? Lai labāk izprastu notiekošo, mēs dzeramies pakaļ personīgiem stāstiem, kas iemieso šo eksistenciālo cīņu. Mēs skaidrojam, ko globāla ziņu virsraksts nozīmē šeit pie mums. Jo Ukraina cīnās ne tikai par savu brīvību. Ukraina šobrīd ir arī mūsu drošinātājs. Esiet sveicināti drošinātāji 47. Epizodē. Sveiks Tāli! Sveiks Dīv un sveiki arī klausītāji! Paldies par atsauksmēm par iepriekšējo epizodi. Mēs ejam tālāk 47. Par ko tad būs šīs epizodes centrālais stāsts? Es saprotu, tas būs izaicinājuma pilns stāsts. Vēlāk uzzināsim, kāpēc Dīv tas uz tevi īpaši attiecas. Bet tīri saturiski runa būs par... Jūs neticēsit, es varu teikt, Dīvi, ja, par picām? Par picām un fronti. Picas uz fronti ir kāds cilvēks apņēmies bet izgatavot turpat pie frontes zonās. Picas mēs sarunāsimies ar Vitāliju Kolašicu, kurš ir oficiāli nosaukts kā viens no Ukrainas 100 labākajiem pavāriem un tāpat ir piedalījies pasaules picas cepšanas čempionātā un iekļuvis pasaules top 100 picas meistaru sarakstā. Mēs ar viņu runāsim gan par viņa trako ideju, kā tā vispār radusies, par patriotismu un ko viņš redz to karavīru acīs, jo viņš jau ir veicis testa braucienus, tā teikt, uz armijas daļām. Ļoti saturīga, interesanta un domāšanu izraisoša sanāca šī saruna, ne tikai par picu. Ne tikai par picu, par to, kas bija šī raidieraksta viens no izaicinājumiem, ņemot vērā, ka mēs runājam par karu Ukrainā un pirmo reizi šķiet šī raidieraksta vēsturē notiks kaut kas tāds, par ko mēs izstāstīsim vēlāk. Bet mums ļoti tuvu jau šobrīd ir saruna ar Kristīnu Bērziņu, mūsu starptautisko lietu departamentu vadītāju. Par ko tad runāsim ar Kristīnu šajā epizodē? Mēģināsim saprast to, kāpēc joprojām nevar teikt, ka Ukrainu gaida drošs ASV finansiālais atbalsts karā pret Krieviju tuvākajā pārskatāmā nākotnē. Tāpat arī ar Kristīni spriedīsim, kāpēc tā nemierīgā situācija un Ķīnas agresīvie manevri ūdeņos ap Taivānu un arī Klusajā okeānā rūpīgi jāvēro arī Ukrainas kontekstā. Bet sāksim mēs ar vienu tematu, kurš izraisīja visai plašu uzmanību gan šajā, gan otrā okeāna krastā, proti kāpēc Ukrainas armijas virspavēlnieka Valerī Zalužnī vēstījums par kara ieiešanu tādā jaunā posmā, nepārāk optimistiskā, ir varbūt bijis nepārāk veiksmīgs gājiens. To mēs tūdaļ mēģināsim saprast sarunā ar Kristīnu Bērziņu. Aiziet! Sveiki, Kristīna! Sveiki, sveiki! Gribētos to sveiki teikt ar vien mierīgākos un mierīgākos laikos, bet laikam, diemžēl, senāk otrādi. Bet tai pašā laikā, jo labāk mēs saprotam, jo drošāk mēs jūtamies. Pirmā lieta, kur noteikti gribētu uzklausīt tavu redzējumu, ir Ukrainas bruņoto spēku virspavēlnieka Valerī Zalužnija paziņojums, ka frontē ir iestājusies paritāte, karš ir pārgājis izteikti uz pozīciju karu, līdzīgi kā Pirmajā pasaules karā, tas karu padara krietni mazāk mobilu. It kā jau to visi kaut kādā veidā redzēja. Kāpēc ir svarīgs šāds paziņojums? Kā mums to iztulkot? Nu, protams, arī šajā pusē un visur ļoti runāts par Zalužņija paziņojumiem, par rakstu, par to, kas Ukrainai būtu nepieciešams. Un es teiktu, ka ir arī jautājumi par to, kādēļ šis paziņojums tāds ir nācis klajā un vai tas īsti ir bijis gudri. Ir skaidrs, ka šobrīd uz frontes līnijas nenotiek milzīgs progress nevienā ne otrā pusē un man izskatās, ka ziemā kā vienmēr varētu būt grūti. Protams, arī ziemā pagājuši, kad bija liela uzbrukuma tieši energo infrastruktūrai un drīzāk tagad kā kopilda ir nevis par to, ka Ukraina ieņems vai atgūs savu teritoriju, bet ka tagad ir izturības spēle no jauna. Un lūk, tagad nāk šis raksts no Zalužnija. Kāpēc tas ir nepieciešams? Protams, nepieciešama palīdzība Ukrainai vēl joprojām no Eiropas un no ASV, no partneru valstīm, no Japānas un tam līdzīgi. Ir skaidrs, ka ar to, kas ir dots līdz šim, nav bijis pietiekoši, ka karš kāds tas šodien izskatās,
prasa ārkārtīgi daudz, un lai varētu ar laiku uzvarēt, ir nepieciešami jauni ieguldījumi un jaunas dažādas tehnoloģijas. Bet tas, ko Zalužņis prasa šajā rakstā, piecas lietas, ir kā mums vajag tikai piecas lietas, bet tā katra lieta daudziem liekas tā kā kosmos. Nav runa par to, ka vajag vēl 10 viena veida raķetes un 10 lidmašīnas. Tie pieprasījumi, kuri parādās šajā rakstā, ir īpaši nopietni. Ne tikai gaisa aizsardzība, bet ka jādabūna arī pārākumu gaisa telpā. Jā, ir tāda uzbrukšanas princips šeit ar droniem un vēl vairāk. Ir runa par elektronisko karu, par to, lai varētu droni tikt cauri Krievijas līnijām. Ir runa par artilēriju, ir runa par atmīnēšanas tehnoloģiju un vispār par tehnoloģiju kā tādu. Un vēl pēdējais ir, ka ir arī cilvēku jautājums, ka vajag rezerves cilvēkiem mobilizāciju vēl vairāk, un katra no tām piecām lietām tie ir tik milzīgi jautājumi, sarežģīti, dārgi, loģistiski, grūti, plus vēl cerība, ka būs kaut kāds tehnoloģiskais vairākums. Skaidrs, ka Ukrainai vajag palīdzēt, bet šim rakstam bija efekts, ka daudz sāk prasīt, vai mēs tiešām spēsim šo ilgtermiņā arī darīt. Un Vašingtonā, es teiktu, ir tie, kuri jau sen grib skatīties vairāk uz Āziju, uz Taivānu un tad vēl Izraels karš tāk pa virsu. Šajā momentā, ka parādās karš un grūts saraksts no Ukrainas, tad ir izmantojot jau to skeptisko zemtekstu vai tādu pesimistisko zemtekstu no Zalužņī raksta, viņš tiek izmantots kā iemesls, kāpēc prasīt jautājumu, vai tiešām rietumu partneri ir spējīgi ilgtermiņā palīdzēt Ukrainai. Un, nu, tas nav Ukrainas interesēs šobrīd iedot iemeslu kādam rietumos domāt, ka Ukraina netiks galā. Rakstam nav bijis labs efekts, īpaši Vašingtonā, jo tie paši, kas pasaka apskaties, vai Ukraiņiem pašiem liekas, ka šis būs ārkārtīgi grūti un ilgi, tie paši arī slavē apsties, bet mums ir labāki draugi sabiedrotie Izrēlā, kuri neprasa tādu palīdzību, un tie paši var. Un prioritātei būtu jābūt Ķīnai, ja? Un tas pēc tam Vašingtonā sanāk vēl lielāks darbs pierādīt to, ka Ukraina ir ceļš uz NATO, uz Eiropas Savienību, ka Ukraina ir normāla un būs normāla Eiropas valsts, kad ir morālā atbildība, bet arī strateģiskā interese gan ASV, gan Eiropai atbalstīt Ukrainu šajā cīņā. Nav forši, ka tad, kad notiek tik daudz un uzmanība tiek novērsta uz visām pusēm, vēl kaut kas tik pesimistisks vēl parādās no Ukrainas pašas. Bet tu pieminēji arī Ķīnu, un es skatos, ka Āzija uzmanību šobrīd arī nevar nepievērst tieši burtiski šajās dienās. Tur notiek ļoti plašas mācības, manevri. Ķīna faktiski izmēģina Taivanas aplenkšanu, vai tā to pat varbūt var nosaukt ar aviācijas bāzes kuģiem un vēl daudz ko citu. Turpat blakus tikpat aktīvi rosās arī amerikāņi kopā ar japāņiem un dienvidkorejiešiem. Tās būs mācības, kas pāries, vai tas var būt jau kaut kas nopietnāks, kur ASV, piemēram, vai rietumiem vēl vairāk jāsadala uzmanība starp Ukrainu, Izraelu un nu jau arī Taivānu kļūst karsta. Nu, par Tairānu vai Eiropu visu laiku ir bijis jautājums, un es neteiktu, ka tas ir kaut kas jauns. Šobrīd notiek mācības arī Klusajā okeānā, bet tas jau notiek atkārtoti jau visu laiku. Ķīna pārbauda, kāda būtu reakcija no rietumiem, ja Ķīna kaut ko mēģinātu Klusajā okeānā attiecībā uz Taivānu. Un tā ir, es teiktu, tā lielākā baiža no visām, kas ir Vašingtonā jautājums, par kuru katrā ārpolitikas sarunā kāds prasa ilgtermiņa. Lielākā prioritāte ir Ķīna un draudz, ka Ķīna iebruks Taivānā un tāda saprašana, ka visticamāk Amerika būtu iesaistīta tādā konfliktā, tādā karā pat tiešo. Un tas arī nu, ir atšķirība tad starp Amerikas reakciju Ukrainā un Amerikas reakciju Taivānā. Mēs varam skatīties uz to, vai sabiedrība varbūt piekrīt, ka tā ir pirmā prioritāte vai nē, bet faktiski Ķīna ir ļoti liela prioritāte Vašingtonā. Bet skaidrs, ka Vašingtonā Klusais okeāns ir ārkārtīgi nozīmīgs. Īpaši republikāņu pusē jūtams vēl vairāk. Atbalsts Ukrainai ir vairāk demokrātu pusē, un atbalsts Taivānai jautājums par Ķīnas draudu ir īpaši aktuāls republikāņu pusē. Labums ir tāds, piemēram, kad Speaker Johnsons nāca pie varas, viņš teica, ka Krievijai vajag zaudēt, jo tā ir jābūt mācībai Ķīnai.
Ķīnas un Krievijas lielā draudzība nozīmē, ka Ukraina nav pati vien kaut kur stūrīti, bet ka šīs lietas ir saistītas, tādēļ nu, nevar pavisam atstāt to Ukrainas vai Krievijas jautājumu, pat republikāņi netaisās to darīt, bet ir ļoti grūti noturēt uzmanību. Un, ja skatās, ko dara, piemēram, šajā nedēļā Amerikas valsts sekretārs Blinkens, tad nedēļu viņš sāka tuvajos austrumos Izraēlā, Irākā, Turcijā, pēc tam ir ceļojis uz Āziju, uz Tokiju. Tātad mēs redzam, ka ir visa pasaule vienmēr visā skatījumā. Un Ukrainai ir jācīnās, lai tā vēl joprojām noturētu vienu no prioritārām vietām, jo reāli Vašingtonai un visai pasaulē būs jāskatās trīs virzienos. Jāņem vērā Eiropas drošību un jāatbalsta, Kluso okeānu, Ķīnas jautājumu un ik pa laikam atkal uzburbuļo tuvie austrumi. Svarīgi ir, lai tuvie austrumi nebūtu absolūtā prioritāte, atkal kā varbūt bija Irākas kara laikā, lai noturētos uzmanību vairāk uz Krievijas draudu un Ķīnas draudus, tas būs ilgtermiņā arī kaut kas ārkārtīgi svarīgs. Te parādās nākamais stāsts par to sadalīto ASV uzmanību. ASV nopietnas priešana par atbalstu Ukrainai un Izraēlai, vai jāsaka tā, vai Izraēlai, jo republikāņi ar demokrātiem ir sastrīdējušies par to, kā tad atbalstīt šīs abas valstis. Demokrāti saka vienā pakā, ja nebūs atbalsts Ukrainai, nebūs arī atbalsts Izraēlai. Republikāņi tikmēr pa daļai jau ir nobalsojuši, ka nekā nebija Izraēlai atsevišķi. Bet tas vēl viss nav beidzies. Kas tur īsti notiek? Ko tas nozīmē Ukrainai? Es teiktu, ka tas tev jautājums par demokrātiem vai republikāņiem, lai gan tā ir, ka demokrāti vispār vairāk atbalsta Ukrainu nekā republikāņi, bet arī valdībā nav tā, ka republikāņi neatbalstītu. Jautājums ir par to, kas notiek apakšpalātā kongresā, kur tagad ir jauns spīkers, un kas notiek augšpalātā senātā. Ir tā. Jaunais spīkers vēlās sadalīt Izraels un Ukrainas jautājumu. Jaunais spīkers arī vēlās izdomāt, ka neatvilkt no kopudžeta naudu ārpolitikas jautājumiem un vairāk arī atbalstīt republikāņu prioritātus. Tur notiek tāda, tā kā pāva lielais iznākums ar asti plašu un ar savām prioritātēm. Un es teiktu, ka ir tāda mierīgāka pieeja ārpolitikai ir redzamāka tieši senāta pusē. Senātā ir tādi pieredzējušāki politiķi nekā apakšpalātā. Un tur gan republikāņi, gan demokrāti vairāk uzskata, ka ir jāizskata visus ārpolitikas jautājumus kopā un drīzāk piekrīt prezidentam Baidenam, ka mēs nevaram sadalīt Izraelu no pārējām prioritātēm, ka visas prioritātes ir svarīgas, ka Ukraina ir jāatbalsta un tam visam ir jāiet cauri vienā lielā paketē un Amerikai ir jāiegulda naudu pasaules drošībā. Un šobrīd ir tāda iekšpolitiskā starp palātu cīņa, kur ir jaunie, varbūt drusku arī trumpiskāki noskaņoti republikāņi, kuri cīnās ar demokrātiem, bet arī ar senātu. Un šobrīd tur notiek tāds savā ziņā kautiņš, bet pieredzējušie senātā vēlās, lai viss nomierinās un uzskata, ka gaņa var laiku, viss būs kārtībā un lai jau tie tur pārdās. Drīzāk mēs redzam to, ka drusku, ka šobrīd augšpalāta ļauj apakšpalātai drusku izārdīties un mēs vēl tikai vēlāk redzēsim, kas tur beigās būs. Problēma ir tāda, jo ilgāk ārdās, jo tuvāk nāk vēlēšanas, jo grūtāk ir kaut ko vispār pieņemt. Un kāpēc Baidens spieda uz to, lai būtu viena liela likumdošanas pakete, nevis daudz mazākas, ir, ka ir ārkārtīgi grūti jebko dabūt gatavu Amerikas politikā un kongresē jebko pieņemt. Ja ir viens balsojums, tad vismaz viens balsojums un viss, jo ir lielāka iespēja kaut ko atlikt, jo burtiski Ukrainai var pietrūkt laika. Katru dienu vajag artilērijas šāviņas, katru dienu jāturpina karot, un ja katru dienu mēs vēl joprojām gaidam tikai balsojumus kongresā, tad pienāk tuvāk tā iespēja, ka Ukrainai var būt arvien mazāk arī finansiālo resursu pieejami. Tāpēc, jo ātrāk, jo labāk, bet apakšpalāta ārdās, un senāta pusē gaida, ka viss nedaudz nomierināsies un beidzot pieņems. Tikai uztraukums ir par to, lai tas nenotiktu pārāk vēlu, bet šobrīd ir tie Vašingtonā, kuri satraukušies, un tie, kuri domā, ka beigās viss tomēr būs kārtībā. Kurā pusē tu vairāk esi? Kā kuru dienu? Tas ir tā. un tā tas šeit ir. Te ir tāda
man liekas, visdrīzāk jau, ka būs labi, nekā nebūs labi. Es nezinu, vai tā ir garantija. Bet, ja skatās to, ka tomēr vairākums gan augšpalātā, gan apakšpalātā atbalsta Ukrainu, to, ka Amerikai ir jābūt atbildīgai valstī visas pasaules mērogā, saprot to, ka sliktie nebeigs uzbrukt labajiem tikai tāpēc, ka mums nepatīk, ka viņi tā dara. Tāda saprašana tomēr ir lielajam vairākumam. Un tas, ka notiek intrīgas, ka cilvēki grib priekšvēlēšanu laikā izrādīties, nu skaidrs, bet beigu beigās ir daudz pieredzējuši cilvēki, kuri negrib, lai pasaulē notiek pārāk šausmīgas lietas, un tāpēc, ka tas tomēr ir vairākums, varbūt tas izskatās traģiski un sāpīgi, un es teiktu, ka nav forši šādas spēles spēlēt, bet man ir samērā liela cerība, ka beigās pieņems arī atbalstu paketu un nebūs tā, ka pēkšņi pietrūks nauda, bet vai tā ir 100% garantija? Nē, tā nav. Paldies, Kristīne, tev par tavu ekspertīzi. Es domāju, ka mēs varam sekot nu, jau daudz kompetentāk līdz vēl dažam stāstam, ko nu pat apspriedām. Paldies tev! Paldies! Un līdz nākamnedēļai! Paldies Kristīnei Bērziņai Vašingtonā, tālim Eipuram tepat Latvijā. Nu jā, par Zalužnieju Kristīne izmantoja jēdzienu pesimistiski izteicieni. Es varbūt teiktu realistiski izteicienu, nu cik ilgi, nu kas viņam jādara. Nu, tas, ko viņš ir darījis līdz šim, jā, ir nesis rezultāts, bet ko viņam neprasīt? Neteikt, kā, jo saprot, tā problēma, manuprāt, ir tāda ar daudziem vlogeriem, komentētājiem, un es šajā gadījumā nedomāju mūsu pašu Kristīni, ka mēģinot vairot pozitīvismu un to cerības liesmu, nereti tiek pazeminātas pretinieka spējas un pacelta cerību latiņa, ja runājam par Ukrainas spējām, un tā visa rezultātā beigās nāk kaut kāda vilšanās, un tad mēs paši sākam prasīt, kāpēc nav tā, kā mēs domājām, bet jautājums, vai mēs domājām pareizi sākumā, vai mēs pārāk nesacerējāmies. Nu, bet Kristīnei, protams, labāk redzams no Vašingtonas. Jā, es biju varbūt arī mazliet tā kā izbrīnīts par to, kā uz to raugās Vašingtonā, bet tajā pašā laikā mēs atkal nevaram neņemt vērā to realitāti, kāda tur ir. Un te saduras tādas divas realitātes mums, kā to redz Vašingtonā, arī citur pasaulē varbūt, un kā to redz Ukrainā, un ka nevienā, ne otrā krastā un pusē īsti citādāk runāt nemaz varbūt arī nevar. Nu, Zalužnijam tiešām tagad saki, nu, ko viņam citu darīt? Teikt, mums ieroķis vairs nevajag, vai ko, vai kā? Es domāju, Ukraiņi pietiekami labi arī redz, ar cik lielām ieroču kravām viņiem ir iespējams vispār kaut ko izdarīt, vai arī ja nav šī varianta, viņiem, diemžēl, vai tikai nav, tā teikt, jāizroka dziļi bedri apkārt tam, kur šobrīd teritoriju, ko Ukraina kontrolē, un jāuzliek tur, nezinu, Ķīnas mūris jāuzceļ. Šobrīd ir diezgan tāda neērta situācija startautiskajā vidē, daudzi sliktie, ja es teikšu tā tieši par to berzē rokas, bet tajā pašā laikā es ļoti ceru, ka vērtības, nerimtība gan atbalstā Ukrainai, gan vispār mūsu kopējās drošības stiprināšanai, to līdzsver tomēr noturēs. Nē, nu skaties, šonedēļ bija ziņa par to, kā Nīderlanda ir nosūtījusi uz Rumāniju F-16 lidaparātus Ukrainas pilotu apmācībai. Tātad šos lidaparātus Ukraiņu pilotu izmantos, lai apgūtu nianses, ne jau, lai apgūtu lidošanas prasmes, tās ņem ir jau pamatā, bet, protams, ka ir visdažādākajām lidmašīnām, visdažādākās nianses. Tā kā kaut kas jau notiek. Protams, ka nākamais būs kaut kādas lielās izmaiņas. Var mēģināt gaidīt tad, kad Ukraiņu piloti būs izgājuši šos te mācību kursus, ne tikai Rumānijā, citu vietu arī. Bet atkal jau būsim piesardzīgi optimistiski, ka tas kaut ko būtiski varēs izmainīt. Ja tā būs, priecāsimies, bet ja mēs tagad sacerēsimies, autulī būs F-16 un pēkšņi nav tā rezultāta, tad lai nav šī te psiholoģiskā kritiena un pašiem tikai sliktāk. Tieši tā. Nu ko, Div, mēs šobrīd no Ukrainas pārceļamies uz Ukrainu. Jā. Tā cenšos pateikt, ka mēs nomainam nedaudz virzienu leņķi un tematu. Nekur tālu no frontes mēs neaiziesim, patiesību sakot, mēs tai centīsimies pietuvoties pēc iespējas tuvāk, bet to darīsim mobilā picu cepšanas darnīcā.
Stāsti, nu. Kaut kā tā. Jā, nu redz, runāsim mēs ar Vitāliju Kološicu. Viņš pats ir no Rietumu Ukrainas, pats ir kādu laiku dzīvojis un skolojies un kļuvis par picu meistaru Itālijā. Pēc tam viņš atgriezās Ukrainā, kļuva visā valstī visai populārs, tai skaitā izgatavojot valstī lielāko picu, vairāk nekā 8 metru diametrā. Bet tas bija pirms 24. februāra. Pēc 24. februāra viņš ir paveicis vēl vairākus rekordus, bet nu jau ne gluži sava ego spodrināšanai, bet lai vāktu līdzekļus frontei, Ukrainas armijai, bet viņš ir no tiem cilvēkiem, Zin kā, kurš nevar nosēdēt uz vietas mierīgi, viņam bija pārliecība, ka jādara vēl kaut kas, un nu tas vēl kaut kas, tūlīt pat notiks mēneša beigās, viņš dosies savā pirmajā piefrontes lielajā braucienā ar mērķi izgatavot uz vietas pie karavīriem pilnīgi svaigas picas, plānots ir šajā braucienā 1000 picas izgatavot, līdz pavasarim viņš cer, ka spēs doties vēl vairākos braucienos un izgatavot jau 10 000 picu, Tādējādi ne tikai pabarojot, bet arī, es domāju, tas ir morāli paceļošs pasākums karavīriem un mūsu sarunā tas arī atklājās. Pavisam noteikti, man jau tavā stāstījuma laikā jau acu priekšā, ne tikai acu, man garšu skārpiņu priekšā un arī zinot to dabā iešanas pieredzi, kas man ir varbūt trusciņi, tas kaut kādā veidā man sasautas ar to, ko nozīmē dzīve arī ierakumos, tu ēdi tos konservus. Tu ēd to ātro paiku, tādu īstu garšu tur nesaties. Tas ēdiens visticamāk pietiekami barojošs, bet dabūt nevis vienkārši kaut kur no kaut kurienes drusciņu apkaltušu, apvītušu picu, bet svaigu picu frontē. Es domāju, ka tas tiešām arī reāli ir tas, ko tu saki. Tas emocionālais pacēlums, tas parāda to, ka tu esi vajadzīgs, tas parāda to, ka kāds par tevi domā, Kāds, kas vispār no ar ieročiem nekādā sakarā nav, ka arī viņš tevi atbalsta un tas man liekas, ka ir tas simboliskais žests un arī tā reālā pieredze ar visu to garšu smaržu un vēl kaut ko tas kopā iedod, es domāju tādu pamatīgu labu uzmundrinājumu tiem, kuri ir tajā frontes tūmā, vienalga kādā lomā viņi tur arī nebūtu pirmajās, nultajās līnijās, pelēkajās zonās vai tiešā aizmugurē ar atbalstu. Nu jā. Bet tieši tāpēc klausīsimies tūlīt interviju ar Vitāliju Kološicu, picu meistaru no Ukrainas. Šī saruna ordinālā bija ukraiņu valodā. Šeit sāks pats interesantākais patiesībā, kas būtu jāzina visiem. Kāpēc? Es... Nu, kā, nu, es divu nebiju redzējis tevi tik atbruņojošā situācijā un atklātā, kādā tu biji ielicis Instagram storijā, ka... Tu, nu jā, mums kaut kādā ziņā ir jāatvainojas, mēs jau vairāk nekā gadu šobrīd todaļ veidojam šo raidierakstu, mēs neesam iemācījušies ukraiņu valodu, mēs, protams, saprotam krietni vairāk nekā sākumā, bet, nu, nevaram mēs runāt ukrainiski, mēs nevaram profesionāli, normāli runāt un arī jautāt, un divs šajā epizodē, To tomēr dara. Jā, tas vienkārši ir tā, tas uzstādījums tāds, nu, ja cilvēks, mēs dodam cilvēkam izvēli, kādā valodā viņš grib ar mums runāt, ja vien mēs spējam kaut ko saprast no tā. Un mums ir bijušas intervijas, kurās ar mums runā ukrainiski. Tas ir, kā mēs ir tāli apmēram, nu, cik pusi saprotam. Tāls droši vien, biši vairāk, es biši mazāk, bet, nu, tā to domu var uztvert. Un, protams, tad ir biši grūtāk ar papildu jautājumiem, jo, ja tu līdz galam nesaprot, vai arī nākas pārjautāt kaut kādas lietas, kas varbūt jau ir pateikts, bet nav paspēts uztvert. Bet šajā gadījumā Vitālijs bija noskaņots tā, ka aiziet runājam, bet runājam vai nu ukrainiski vai itāliski. Latviski viņš vēl nemāk, ukrainiski es līdz galam nemāku, bet te nāk talkā tehnoloģijas. Tad, nu, sanāca tā, es iztulkoju ukrainiski savus jautājumus, mēģināju tos izbokstarēt, bet tiešām sanāk izbokstarēt, bet paldies Vitālijam, viņš izskatījās, ka lielāko daļu visu saprat, ko es bokstarēju, bet šajā gadījumā Lai klausītājiem nevīst ausis, mēs izdarījām tādu gājienu zirdziņu, ka mēs kā vienmēr interviju ordināla valodā ieliekam arī atsevišķi cilvēkiem, kuri grib klausīties pat aizsinot, tā teikt, bez tulkošanas starpniecības. Bet
Es paklausījos, kā es tur bokstarēju, es sapratu, ne, nevajag cilvēkiem likt mocīties, un tādēļ mums tālākā nāca brīnišķīgā kolēģi no Ukrainas, kur šobrīd strādā Latvijas radio. Manas jautājums ukraiņu valodā viņa pārunāja klausāmā ukraiņu valodā, tā kā jā, arī šoreiz mums ir divas versijas, šeit jūs mūsu sarunu dzirdēsiet ar tulkojumu latviešu valodā, un tepat blakus, kur nu jūs esat spieduši uz mūsu podcasta sērijas linka, tepat blakus būs arī publicēta intervija ukraiņu valodā ar Vitāliju Kološicu. Klausāmies sarunu ar Vitāliju Kološicu, pavāru, picu meistaru, kurš tūdaļ jau cep 100 picu tiešā frontes tūmā. Laskavo prosim, Vitāliju. Esiet sveicināt, Vitāliju. Ďakujem. Paldies. Vidrazu per prošuju, uzreiz atvainojos par manu ukraiņu valodas neesamību, bet nu mēģināšu jautāt ukraiņiski. Ziniet, maza piebilde. Labāk lēni mēģināt runāt ukraiņiski, nekā izmantot ienaidnieka valodu. Dobre. Naskiļki, ja razumīju, zaraz... Labi. Cik saprotu, šobrīd runāšu ar cilvēku, kurš ir ne tikai starp Ukrainas 100 labākajiem pavāriem, bet ir arī starp pasaules 100 labākajiem picu meistariem. Bez tam jums pieder vairāki Ukrainas rekordi tieši gastronomijas jomā. Par to es gribētu parunāt nedaudz vēlāk, bet šobrīd iepazīstiniet lūdzu Latvijas klausītājus ar sevi. Kas mums par jums būtu jāzina? Znači pro vas. Vitāliju, mani zvati Vitāliju Kološicu. Sveicieni, mani sauc Vitālijs Kološits, esmu profesionāls picu meistars un šefpavārs. Dzīvoju un strādāju Ukrainā. Ilgu laiku es dzīvoju Itālijā, gatavoju picu, gatavoju ēst, bet kopš 2016. Gada es atkal dzīvoju Ukrainā un cenšos palīdzēt savai armijai. Tagad esmu aktīvs brīvprātīgais un par saviem līdzekļiem izveidoju projektu, kas atbalsta karavīru cīņas sparu, barojot viņus ar picu piefrontes zonās. Годую військових піцю в прифронтових зонах. Я хотів з вами поговорити. Jūs gribēju uzrunāt pēc tam, kad izlasīju ziņu par šo jūsu projektu, kas saucās Military Chef. Jūs esat izveidojis īpašu aprīkojumu, lai varētu braukt pie karavīriem un gatavot viņiem picu. Pastāstiet vairāk par šo projektu un kā radās ideja. Vinikla ideja. Sākoties Krievijas armijas pilna mēroga iebrukumam Ukrainā, visi bija šokāti un visi meklēja savu vietu. Katrs gribēja kaut kādā veidā palīdzēt savai armijai, saviem tuvajiem, savai tautai. Tobrīd es dzīvoju Lvivā, un tur arī es aktīvi sāku organizēt tādu kā štābu, kura mērķis bija pabarot cilvēkus. Tā kā restorāns, kurā tolaik strādāju, atradās netālu no dzelzceļa stacijas, mēs devāmies barot cilvēkus tieši uz staciju. Tobrīd ļoti daudz cilvēku no okupētajām teritorijām bēga prom, un Lviva kļuva par tādu kā pārkraušanas punktu, no kurienes tālāk daudzi devās uz ārzemēm. Un tā nu mēs stacijā zem klejām debesīm barojām kādus 10-14 tūkstošus cilvēku. Після цього я взяв в руки активну таку позицію про те, що я буду проводити. Arī pēc tam ieņēmu aktīvu pozīciju. Nolēmu, ka vadīšu picu gatavošanas meistarklases bērniem, kuru ģimenes bija spiestas pamest mājas. Pirms tam tādas rīkoju tikai kā slēgtus pasākumus par maksu, bet tad sāku braukāt pa dažādām rietumu Ukrainas vietām, lai iepriecinātu bērnus šādi. Pēc tam sāku domāt, kā vēl varētu būt noderīgs mūsu armijai un mūsu valstī, jo man ir daudz draugu, kuri uzreiz devās uz fronti. Viņi bija trenēti vai arī bija karavīri, policisti vai dienēja Nacionālajā gvardē, tādēļ devās cīņā. Bet es neesmu karavīrs, es vispār nekad dzīvē neesmu turējis rokās ieroci. Tad nu sāku prātot, kā ar savu profesiju varētu palīdzēt valstī. Dopomogti svīģešas državi. Man tad ieprišlā ideja, šo jā mūžu zāt pizzu, ja tad jūs bija domāju, ja te mūžu pizzu jau vadovāt viskova. Tad man arī radās ideja, ka varētu mēģināt braukt pie karavīriem un gatavot viņiem picu. Šīs idejas īstenošanai piesaistīju vairākus uzņēmumus. Viena no tiem sauc Open Fire, un tas ražo picu krāsnis. Tad no ar viņiem eksperimentējām un galu galā uztaisījām krāsni, kas ir uz piekabes. Tas deva man mobilitāti. Nu, es varu darboties jebkurā vietā valstī. Nav svarīgi, ir elektrība vai nav. Mīklu varu mīcīt ar rokām un arī kurināt krāsni varu jebkur. Atliek tik paņemt izejvielas. Notestēju šo visu vairākās armijas daļās Kijevā un dažās citās vietās, par kurām es šobrīd nevaru stāstīt.
Būs ļoti interesanti jums par to visu pastāstīt pēc kara, bet tagad es aktīvi darbojos ar šo projektu, ko pilnībā izveidoju par saviem līdzekļiem. Tas ir, es nopirku busiņu, inventāru, visu aprīkojumu un pašu krāsni. Man palīdzēja arī uzņēmums Metro. Viņi iedeva tādu īpašu abonamentu, ar kuru katru mēnesi picas pagatavošanai varu bez maksas dabūt pārtikas produktus vairāku tūkstošu grivnu apmērā. Tas nosedz daļu izmaksu. Для того, щоб приготувати піцу. Ось це частково покриває якби всі витрати. Щоб розпочати цей проєкт, лише проєкт усакт, вайдзеє вейкт прєкшдарбс. Пасасте лудз пар піцис красні з ританєм. На дискунксі я... Mani iedvesmoja kāda krāsnis, ko redzēju Itālijā. Tur ir uzņēmums, kas ražo picu krāsnis uz riteņiem. Kad sazinājos ar mūsu vietējo Open Fire, jautāju, vai viņi var uztaisīt ko līdzīgu. Atbildēja, ka varot, bet mēs to krāsni uz piekabes pielāgojām mūsu konkrētajai vajadzībai. Tā ir aprīkota tā, lai būtu ērta tieši gariem pārbraucieniem. Ir īpašs nodalījums Malkai, Ukrainas karogam, kas ir ar mani kopš 18. Gada. Veicām dažādus uzlabojumus konstrukcijā, lai viss būtu pēc iespējas efektīvāks. Rezultāts ir lielisks. Bez tam nokrāsojām to haki krāsā un beigās sanāca ļoti forši. Досить прикольна штука получилася. Проект вже потестив. Вже якби ми розуміємо, що я можу, ми розуміємо. Es jau esmu visu notestējis. Nu saprotu, ko varu izdarīt, cik daudz izcept. Un nu atliek tikai braukt. Drīz atvēršu reģistrēšanos pirmajām 1000 picām, lai saprastu, kur braukt izmēģinājuma braucienā jau pa frontes līniju un kur pabarot mūsu karavīrus. Bet kur ir 1000, tur būs arī 10 000. Tas ir mans sapnis – pabarot 10 000 karavīrus un šo mērķi gribu realizēt līdz pavasarim. Jak blisko do frontu? Cik tu frontē jūs varēsiet tikt? Zagalī, ja hoču maksimāļo blisko, aleš vi rozumiet, šo te nevid mani zalēž. Kopumā es gribu būt pēc iespējas tuvāk frontē, bet jums jāsaprot, ka tas nav gluži atkarīgs no manis. Atļaujas man izsniegs militārās struktūras. Viens bataljona komandieris jokojoties jau teica, ka manu krāsni ar termotēmekli varēs redzēt pat no Maskavas. Tāpēc ļoti tuvu droši vien nesanāks, bet es gribu būt pēc iespējas tuvāk, jo gribas pabarot maksimāli daudz to karavīru, kuri reāli ir tranšajās, piedalās pozicionālās cīņās un piedalās aktīvajā karadarbībā. Tā ceru viņus iedrošināt un parādīt, ka Ukraina ir ar viņiem, ka ir cilvēki, kuri vēlas viņiem palīdzēt un palīdzēs. Na foto vidno fotografijās izskatās, ka tā ir klasiska itāļu picas krāsns, kas uzlikt uz speciāls piekabs. Tak? Tak, same tak. Jā, tieši tā. Tā ir parasta neopoliešu plīts, kādas var redzēt arī restorānos. Bet šī konkrētā atrodas uz piekabes, kas piestiprināta busam, un ar to var pārvietoties, kur sirds vēlas. Tas nozīmē, ka krāsns ir izgatavota tā, lai tā nesadruptu. Tā nevar salūst pat tad, ja mēs pārvietojamies lielā attālumā. Tas nozīmē, ka tā varēs nobraukt 100, 200, 500 tūkstošus kilometru, un visam būtu jābūt kārtībā. 100, 200, 500 kilometru. Нормально, все, воно все, все витримає. А як щодо сировини? Kā ar izēvielām? Gardēži saka, ka īsti Neapoles pica varot sanākt tikai no itāļu miltiem un tomātiem. Vai šis ir gadījums, kad varat atkāpties no standartiem? Vid standartiv? Насправді, italijska kompānija, jākā pagatavlēja borašu, nazivājās Molino Dalla Giovanna. Faktiski Itālijas Molino Dalla Giovanna, kas ražo miltus, daļai sponsorē šo projektu. Redzēs, kā būs nākotnē, bet pagaidām viņi ir nodrošinājuši 1000 kilogramu savu elitāro miltu, lai picu karavīriem varētu gatavot tā kā pienākas, no itāļu miltiem. Es izmantoju arī īstus itāļu tomātus un Ukrainā ražotu mozzarellu. Nu, i mozzarellu ukraiņsko vyrobnictva. Ось, щодо меню для військових, то це буде залежати все від того, куди я поїду, наскільки і як далеко. Kas attiecas uz konkrētu ēdienkārti, tas būs atkarīgs no tā, kur es braukšu un cik tālu. Tā kā pārsvarā tas būs ziemā, tad varēšu izmantot produktus, kuriem nav nepieciešams ledusskapis. Piemēram, svaigs salami vai kāds prosciutto, vai kas tam līdzīgs, ar ko varēšu gatavot picu, jebkurā vietā zem klājas debesis. Їхати з цими продуктами і безпечно приготувати піцу будь-де в полі. Ви бачите, якщо ви це вже... Jūs teicāt, ka pirms braukšanas uz piefrontes zonu jums bija izmēģinājumi braucienu uz armijas daļām pie Kīvas. Man tagad jautāt, kāda ir bijusi karavīra reakcija uz viņu priekšā ceptu picu, droši vien būtu muļķīgi.
Es pieņemu, ka viņi ir stāvā sajūsmā, bet tomēr aprakstiet, kā ir cept picu karavīriem uz vietas un redzēt viņu reakciju. Ich reakcija. Nu, nasprāvdī, dļa mēne ce priemnī šok. Nu, patiesībā tas man ir patīkams šoks, tiešām šoks, kad viņi nāk pie manis un es labi saprotu, ka mani uzrunā cilvēki, lauvas, cilvēki, kuri ir neticami varoņi, neticami karotāji, un viņi fotografējas uz plīts fona, fotografē mani, fotografē picu, slavē picu, spiež roku un dod savu vienību piedurknes uzšuves. Es to nevaru izteikt vārdos. Tās ir tikai emocijas. Paskatieties manu saglabātos storijus Instagramā. Tur izlieku apskatēju visas dāvanas, ko esmu saņēmis no karavīriem. Patiesībā tas ir neticams viņu novērtējums. Ja būtu uzstāvļāt opasi visu podarunki, kā viskovi darot. Nasprāvdī, nu, vidnieks neimovirnā ocinko. Jakīna strī, kāds karavīra noskaņojums? Ko esat redzējis savām acīm? Vlasņi oči. Відчуття страху, повне відчуття страху, бажання перемоги, але є втома. Втома від війни. Baiļu sajūta, pilnīga baiļu sajūta, vēlme pēc uzvaras, bet ir nogurums, nogurums no kara. Īpaši liels paldies pēdiņās tiem vīriem, kuri bēga. Tie nav vīrieši. Es nedomāju, ka viņus vajadzētu gaidīt atgriežamies Ukrainā. Es nedomāju, ka viņiem vajadzētu kaut ko lūgt. Tas, kurš paliks Ukrainā, tas arī turpinās aizstāvēt valsti, bet karavīros redzu nogurumu. Lai ko arī mēs neteiktu, varoņi vai nevaroņi, taču cilvēki nogurst. Es vienkārši redzu šos brīžus, karavīri ir noguruši no kara. Un pēc tam ir smieklīgi dzirdēt kādu relatīvi drošajā Kīvā stāstām par savu nogurdinošo dienu darbā. Nu, apmēram tāds ir mūsu iekšējais noskaņojums. Nu, cik, bet taki vnutrišņi naši nastroji. Zbirajuči informāciju par vas, ievaucot informāciju par jums, skatījos, ka esat dažādas aktivitātes īstenojis. Pagājušā gadā piedalījāties Briseles Food Festival, kur vārījāt boršu un citas ukraiņu ēdienas vācot naudu Ukrainas armijai. Tāpat publiska akcija formātā esat uzstādījis divus Ukrainas rekordus par lielāko paļeņicu un picu ar visvairāk kraft sieriem. Tāpat rīkojiet picu meistarklases bērniem, kuri bijuši spiesti pamest Ukrainas austrums un dienvidus. Kas ir tā doma, kas jūs visu šo laiku virzījusi? Jo virzienu, kā palīdzēt, taču ir gana daudz. Tomuš šo sposobif dopamagāķi dosīt bagāta. Ja zadonātīv, a vīlā nezakīņšilis. Ja zadonātīv šeras, a vana znovu nezakīņšilis. Es ziedoju, bet karš nebeidzās. Es atkal ziedoju, bet tas atkal nebeidzās. Man ir jādara vēl kaut kas. Man ir jādara kaut kas, lai pēc iespējas vairāk nosūtītu palīdzību, cik tas ir manu spēju robežās. Un tad man radās ideja. Kāpēc gan nē? Ukrainas rekordi patiesībā man bija arī pirms tam. Man nebija nekādas intereses par jauniem, ja vien ar to palīdzību es nevaru palīdzēt savai valstī. Pirmo rekordu uzstādīju vēl pirms pilna mēroga kara sākšanās 2018. Gadā. Toreiz to darīju vienkārši, lai Ukrainā popularizētu picu un apmierinātu savu ego. Bez lepti moment, ja kažuti labkā počukate ego. Dva rekordi būli stvoreni i organizovani mnoju v... Pēcās pilnomaštābnoju vīni, dzētolu šo... Kopš sākās pilna mēroga iebrukums, es uzstādīju divus jaunus Ukrainas rekordus ar mērķi maksimāli piesaistīt cilvēku uzmanību līdzekļu vākšanai Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Tas bija galvenais iemesls. Ar pirmo rekordu, Ukrainas lielāko paljaņicu, kas ir tradicionāla Ukraiņu maize, man izdevās savākt tuvu pie 2 miljoniem grīvnu. Ar otro rekordu bija jau krietni mazāk, bet arī neslikti. Trīs dienu laikā mēs savācām gandrīz 400 tūkstošus grīvnu konkrētas vienības karavīru termotērpiem. Un tā jau bija uzvara. Bez tam šis rekords, pica ar visvairāk kraft sieriem, tādu uz vienas picas bija 105. Kopā pulcēja arī visus Ukrainas mazos siera ražotājus, lai viņi varētu sanākt kopā, iepazīt viens otru un tādējādi attīstīt Ukrainas amata sieru ražošanu. Tāda bija ideja. Cjogo Līta šovasar jūnijā savā Instagram pie fotogrāfijas ar sadragātajiem krievu tankiem ierakstījāt brīvprātīgo kļūst mazāk, ziedojumu kļūst mazāk, palīdzības apjomu kļūst mazāk. Cik ļoti satraucoši jūsuprāt tas ir? Naskiļkice trivožna. Duže. Duže sēļumā. Ļoti satraucoši. Ir cilvēki, kuri saka, ka ir noguruši no kara. Ko tas nozīmē? Pasakiet to Ukrainas bruņoto spēku karavīriem, kuriem gan jau arī apnicis karot gandrīz divus gadus. Nu, tas nasprāvdī katastrofa, tomu šo korupcija v našai krajīni, na žaļ, na pravilīkī žaļ,
Tā patiesībā ir katastrofa, jo korupcija mūsu valstī, diemžēl, ir ļoti augsta. Un tagad mūsu uzdevums ir maksimāli iznīcināt šo korupciju un pēc iespējas vairāk palīdzēt mūsu valstī. Brīvprātīgo palīdzība ļoti, ļoti, ļoti samazinās. Un mans projekts daļai izveidots arī tāpēc, lai parādītu, ka palīdzēt armijai iespējams pat, ja esi viens. Jūs varat darīt, ko vēlaties. Ir iespējams palīdzēt un ir nepieciešams palīdzēt. Es gribu motivēt cilvēkus palīdzēt armijai nākotnē. Tālūk. Motivēt ļudei, dopomagāt armijai i nadaļi. Pie tā paša Instagram ierakstas, starp citu, kāds bija atstājis komentāru, kāpēc pats neesi frontē? Vai šādas jautājumas jums uzdod bieži? Zvičaino? Tak. Čemu te nevojies, čemu te tikai prosto jēdzis, jēdzi pomagājies? Protams, jā. Kāpēc tu necīnies, kāpēc tu vienkārši ej un palīdzi? Man nav skaidras atbildes, jo es pats sev uzdevu jautājumu, kāpēc es neesmu frontē. Bet frontē es esmu tikai viens cilvēks ar automātu, un tas ir neefektīvi, jo es neesmu militārs cilvēks. Es nekad neesmu karojis un nezinu, kas tas ir. Ar savām aktivitātēm es varu palīdzēt daudz vairāk nekā tikai būt ar automātu. Es varu darīt daudz vairāk, piesaistīt līdzekļus, organizēt līdzekļu vākšanas pasākumus, viesoties armijas daļās un paaugstināt karavīru morāli. Bet es tak arī riskēju, kad esmu piefrontes zonās. Es riskēju ne mazāk kā karavīri. Pareizāk nav tā, ka nenovērtēju karavīru darbu, bet arī manā darbā ir riski. U červņi, savukārt pagājušā gada jūnijā, jūs savā Instagram ierakstījāt pārdomas par patriotismu, par bērnības paziņu, kas patriotismu vienmēr izrādīja, bet jūs sevi saucāt par pofigistu. Kad atnāca 24. Februāris, jūsu paziņa patriots, esot samaksājis kukuli un aizmucis uz Eiropu, kamēr jūs, savukārt, esot beidzot sapratis Ukrainas simbolu svarīgumu, jo esot kļuvis skaidrs, ka tas ir kas tāds, ko ļoti viegli pazaudēt. Kā jūs jūtaties šobrīd šajā ziņā? Skatīt tā, mani būlo bišķi niš 5 propozīciju. Za kordonom, tā kā es pracoval za kordonom. Teiksim tā, tā kā ilgu laiku biju strādājis ārzemēs, pēc 24. Februāra saņēmu 5 darba piedāvājumus ārzemēs. Man ir daudz draugu, kuri dzīvo Eiropā un ASV, un viņi man piedāvāja aizbraukt. Bet tobrīd, kad jau bija sācies pilna mēroga iebrukums, pie manis Ļvivā dzīvoja cilvēki, kurus es paņēmu savā mājā. Viņi padzīvoja kādu brīdi pie manis un tad devās uz ārzemēm, atbrauca nākamie, padzīvoja pie manis un aizbrauca uz ārzemēm. Bet man godīgi sakot, ne brīdi nebija vēlmes pat domāt par braukšanu kaut kur prom. Tieši otrādi, es tieši gribēju būt šeit, jo bija pienācis vēsturisks brīdis, ko gaidījām kopš Kijevas Ruses laika, kad beidzot mums radusies reāla iespēja izšķēdīt mūsu ienaidnieka zobus un samalt viņu miltos. Beidzot bija radusies iespēja iegūt neatkarīgu, pašpaļāvīgu, lepnu valsti. Našumu vorogu ir uzbeti jau šķent, šob naša država stāva nezalēžnīju, samustīnīju i gornīstu, počinājuši s Kijevskoj Rusi. Пофігізм в мене був не до патріотизму, а пофігізм до політичного життя в Україні. Pofigisms mani bija pārņēmis nevis patriotismu trūkuma dēļ, bet gan tās politiskās vides dēļ, kas bija izveidojusies Ukrainā. Politiskie spēki mainījās no korumpētiem uz vēl korumpētākiem. Viss tas, ko varēja skatīt ziņās, kad pie prokurora atrod 13 kg zelta vai, piemēram, jaunu BMW modeli, kas maksā 300 tūkstošus un vēl nav pieejams pat Vācijā, bet Ukrainā tādi jau ir divi. Nu, tas viss ir demotivējoši, tas ir briesmīgi demotivējoši, tas demotivē tevi vispār dzīvot Ukrainā. Jo tu saproti, ka neatkarīgi no tā, par ko balso vēlēšanās un cerības, ka kaut kas mainīsies, patiesībā nekas nemainās. Un tu dodies uz nākamajām vēlēšanām ar pārliecību, ka šoreiz nu gan 100% viss būs lieliski. Tu nobalso, bet atkal nekas nemainās, un trešo reizi tu vairs nevēlies piedalīties vēlēšanās. Bet patiesībā vajadzēja domāt nevis, ka kāds mainīs tavu dzīvi, bet ka tev pašam tā jāmaina, un tu esi daļa no tā, kas var mainīt valsti. Šos moži zminīt krajinu? Nu, tas ir krūta, tas ir tikai, nespravdī, tas ir troši zrīkom, skazāt tikai reči, ale... Tas taču ir tik forši. Patiesībā mazliet grēks teikt šādas lietas, bet beidzot ir pienācis neticami foršs brīdis, kad mēs varam kļūt maksimāli neatkarīgi no Krievu verdzības. Jo nemanāmi šī valsts ir iezagusies mūsu dzīvē tik ļoti, ka tā ir radījusi vislielāko iespējamo šķelšanos sabiedrībā. Un šī šķelšanās dēļ karš arī sākās. Tas vienkārši bija tikai laika jautājums. Un es nekādā gadījumā neatstāšu savu valsti līdz brīdim, kad mēs pilnībā uzvarēsim, kamēr nebūs oficiālas uzvaras, bet tad jau aktuāls kļūs jautājums par valsts atjaunošanu.
Mums būs jāatjauno mūsu Ukraina un jāveido mūsu nākotne, bet mūsu vietā neviens to nedarīs. Tas ir mūsu darbs, mūsu Ukraiņu. Neviens nenāks to izdarīt mūsu vietā. Jūs nebrauksiet no Latvijas un neteiksiet, ļaujiet man jums palīdzēt visu izdarīt. Nu, jūs to arī varētu izdarīt, bet jums tas nav jādara. Mums tas ir jādara, tas ir mūsu biznes. Tas vēsturiski ir pašu Ukraiņu uzdevums. Un šādā brīdī tik nozīmīgā mirklī braukt kaut kur uz Londonu, lai apmeklētu sporta zāles, dzīvotu šiku dzīvi un dzertu kokteļus, zinot, ka tajā pat mirklī kaujās krīt tavi draugi, es nedomāju, ka tas ir cienīgi, tas ir necienīgi. Jūs jau redzējāt, ka iespējas pamest valsti man bija vairāk kā pietiekami. Es devos brīvprātīgo misijās, tai skaitā uz Briseles pārtikas festivālu, ko pieminējāt. Mēs varējām vienkārši neatgriezties atpakaļ. Mums bija iespēja tur pelnīt naudu un par to naudu braukt, kur vēlamies. Bet nē, tas tā nedarbojas. Mēs braucām, lai palīdzētu savai valstī, lai palīdzētu mūsu tautai. Tas ir brīvprātīgā darba galvenais mērķis. Але ні, так не працює. Ми виїжджали для того, щоб допомагати нашій державі, для того, щоб допомагати нашим людям. Тобто це основна ціль волонтерської діяльності. Я так розумію, що... Саброт, що в рідію здивує Києва, бет асат но Чорткивс, kas atrodas Ukrainas rietumos un kur, ja ticam Wikipēdijai, 22. Gadā dzīvoja gan arī 30 tūkstoši cilvēku. Šī pilsēta ir cietusi karā vai kardarbība izietusi tikai uzņemot cilvēkus, kuri bijuši spiesti pārcelties? Перехаті. Ну, насправді, Чортків майже не постраждав за винятком військової частини, куди Тiešām Чортківа ir gandrīz neskārta izņemot armijas daļu, kur vairākas reizes atlidoja raķetes, bet es jau daudzus gadus nedzīvoju Čortkivā. 2019. Gadā pārcēlos dzīvot uz Lvivu un pagājušajā gadā pārcēlos uz Kijevu. Jo, nu, Lvivā viss ir labi. Tur ir daudz drošāk nekā citās pilsētās, taču jāsaka, ka mani uz Kijevu pārcelties motivēja tieši mans jaunais projekts, ar ko gribu apbraukāt fronti cepjot pizzas. Tas tāpēc, ka Kijevā ir lielāka resursu koncentrācija, kas man bija svarīga, lai spētu īstenot šo projektu. Te ir lielāka cilvēku koncentrācija, kas var man palīdzēt ideoloģiski. Te atrodas ģenerālštābs, kurā būs mans koordinators. Viņš būs tas, kurš teiks drošos maršrutus piefrontes zonās. Tāpēc arī pārcēlos uz Kijevu un plānoju šeit palikt līdz kara beigām. Do reči, starp citu Rīgā, viena no pirmajām vietām, droši vien izņemot vēstniecību, kur tu varēji aiziet un pateikt atbalstu vārdus no Ukrainas atbraukušajiem cilvēkiem, bija pop-up restorāns pilsētas centrā, kurā tikko atbraukušās ukrainietes vienu otru vēl nepazīstot sāka piedāvāt Ukraiņu nacionālos ēdienus. Tagad Rīgā jau ir vairāk ukraiņu restorāni. Kilka ukraiņskih restorāni. Krīni Baltija, tāpēc Latvija, Lietuvija, Estonija. Baltijas valstis, tas ir Latvija, Lietuva un Igaunija, patiesībā ir mums radniecīgas valstis. Šīs valstis kopā ar Poliju pilna mēroga iebrukuma pirmajās dienās mums izrādījās neticami spēcīgs atbalsts. Mēs to ļoti novērtējam, patiešām novērtējam. Mūsu tautai, mātēm, bērniem, kas bēga no Krievijas raķetēm, tajā brīdī tas bija ļoti svarīgs atbalsts. Arī militārajā ziņā jūs mums palīdzējāt. Ukraiņi par to tikai runā un ir neticami pateicīgi. Tikai nepatikšanās tu iepazīsti draugus un brāļus. Un ticiet man, mēs to noteikti neaizmirsīsim un vienmēr būsim pateicīgi. Drug i brat pizniece v biedi i pomirte, mēs це точно не забудемо і ми будемо вдячні завжди. Дуже. Starp citu no Latvijas un Tallinas tiku saņēmis divus lūgumus palīdzēt atvērt picērijas. Mani uzmeklēja un izteica reālus piedāvājumus. Es viņiem apsolīju, ka pēc kara noteikti atbraukšu un pagatavošu viņiem labāko picu Eiropā. Bet pagaidām, ja viņi var kaut kādā veidā palīdzēt mūsu valstī, tad dariet tā. Pagaidām mēs esam karā. Pēc uzvaras svinēsim kopā. Хай допомагає. Поки що ми воюємо. Після перемоги ми будемо святкувати всі разом. У будь якому jebkurā gadījumā ziniet, ka piemēram daudzi mani draugi gaida jūsu uzvaru, lai varētu doties apmeklēt Ukrainu. Bet man vēl ir daži pēdējie jautājumi. Jūsu ikdiena paiet viesmīlības sfērā. Uz restorānu cilvēki dodas, lai labi pavadītu laiku, gūtu baudījumu, aizmirstos. Kara laikā restorāns nav vieta, kur pārņem pretrunīgas sajūtas. Nu, dīvīt, sadavēt tā, po porādku. Для чого воює наша армія?
Nu ko, iesim pēc kārtas. Par ko cīnās mūsu armija, lai civiliedzīvotāji varētu turpināt dzīvot? Es uzskatu, ka restorānu biznesa ir joma, kas Ukrainas ekonomikai dod lielu pienesumu. Tas ir, jo lielāks ir nodokļu apgrozījums, jo lielāks ir līdzekļu apgrozījums, jo lielāki ir nodokļi, jo vairāk tiek stiprināta valsts ekonomika. Ja runājam par veselīgu biznesu kara laikā, tad šī ir joma, kas nodrošina daudz darba vietu, par kurām tiek maksāti nodokļi. Tāpat restorānos notiek īpaši pasākumi ar mērķi vākt līdzekļus armijai. Tāpat jāatceras, ka kara sākumā restorāni bija tie, kuri darīja ļoti daudz, lai pabarotu teritoriālās aizsardzības vienības, karavīrus kontrolpunktos, militāru personas kopumā. Savukārt šobrīd frontē karo ļoti daudz pavāru un virtuves darbinieku. Tāpat visiem labi zināms, ka restorāni par savu naudu ekipēja savus darbiniekus, kuriem bija jādodas uz fronti. Jā, diemžēl var atrast arī sliktus piemērus. Ceru, ka tādus izskaudīsim, jo kļūsim apzinīgāki. Ir piemēram naktsklubi pat tādi, kas atvērti komandant stundās tādajādi pārkāpjot likumu. Bet mums nevajadzētu koncentrēties uz viņiem. Mums jādara savs darbs, jāiet tālāk un tādajādi jāmaina valsts. Es ceru, ka nākotnē tas viss izzudīs, jo es joprojām ceru, ka mūsu tauta kļūs apzinīgāka, inteliģentāka un patriotiskāka. Наші люди стануть більш свідомими, більш розумними і більш патріотичними. Tas ir tieši tas, ko gribēju vaicāt. Pieņem, ka viena no lietām, ko Krievija vēlētos panākt, ir, lai visi sēdētu pagrabos, baidītos un raudātu. Боялись і плакали. І ми не будемо сидіти в підвалах. Ми не будемо сидіти в підвалах і помітити, ми вже своє виплакали. Mēs nesēdēsim pagrabos, mēs nesēdēsim pagrabos. Savu tiesu jau esam izraudājuši. Jā, piekrītu tam, ko teicis ģenerālis Zalužnijs, ka pēc kara mums būs daudz jāraud. Jālej daudz vairāk asaru, taču šobrīd nav īstais laiks raudāt. Tagad ir jāstrādā, jāpalīdz, jācīnās un jāuzvar. Bet ko grib Krievija? Lai grib, ko grib, viņi var daudz ko gribēt, bet tāpat dabūja pa zobiem un tā būs arī turpmāk. Mēs nesēdēsim pagrabos, ilglaicīgi, mēs neraudāsim. Mēs cīnīsimies, jo mēs vēsturē esam zināma kā valsts, kas uzvar. Arī šajā karā uzvarēsim, tas ir 100%. Sākot ar kazakiem, kuri vairāk kārt pa zobiem sadavuši ne tikai Krievijai, esam cilvēki, kuriem tas ir asinīs. Mums nav no kā baidīties. Mēs noteikti nesēdēsim pagrabos, darīsim to tikai trauksmes laikā. Kad tā beigsies, turpināsim palīdzēt armijai. Sēdīt nebūdam tikai, ja būtu trivoga, mēs spūstamies pīlvāli. Pārķikājam trivogu un prodaužam daļi dopamāt armijai. Можливо, це послухають. Що, varbūt noklausīsies Pīču meistar Latvijā? Varbūt kādu pat pazīstat? Vai viņi var kā palīdzēt jūsu military chef projektam? Ну, дивіться, запрошувати Пічіо з Латвії для того, щоб їздити земною по лінії фронту. Nu, skatieties, diemžēl es nevaru uzaicināt Latvijas Pīču meistarus pievienoties man braucienā pa frontes līniju, jo es saprotu, ka tas ir risks dzīvībai, tie ir veselības riski. Un tas nav viņu karš, absolūti. Es arī nepieņemu finansiālus ziedojumus, jo esmu nolēmis, ka šis projekts tiks īstenots tikai par maniem personiskajiem līdzekļiem, par ko arī būšu pilnībā atbildīgs. Tas ir mans ziedojums. Vienīgi, ja mani dzird Latvijas Pīču meistari, gribu teikt, ka tad, kad karš būs beidzies, mēs Kijivas centrā uztaisīsim ļoti lielu pīču festivālu, un es aicinu visus pievienoties šiem svētkiem. Jo vairāk cilvēki no Eiropas ieradīsies uz šiem svētkiem, jo laimīgāks es būšu. Долучитися до цього свята, і чим більше людей з Європи приїде на це свято, тим більше я буду щасливий. Наприкінцями завжди... Visiem viesiem beigās vienmēr vaicājam to pašu jautājumu. Ko novēlēt jums personīgi? Перемоги. Перемоги, перемоги, перемоги. Закінчення війни. Uzvaru, uzvaru, uzvaru. Kara beigas. Es gribu, lai mūsu tauta neizmirst. Es gribu, lai mūsu karavīri nemirst. Es gribu, lai mēs uzvaram ienaidnieku. Saprotiet, kad esat maksimāli iesaistīts militārajā tēmā, domāt par jebko citu šķiet dīvaini. Vai es sapņoju par jaunu automašīnu? Nē, tas viss būs pēc uzvaras. Pagaidām es sapņoju par uzvaru un cenšos darīt visu iespējamo, lai šis brīdis pienāktu pēc iespējas ātrāk. I starājos maksimāli no visu robiti, lai to, šobu nastāda čim šveiči. Jaka tvojā firmova pizza? Starp citu, kāda ir jūsu firmas recepte? Es gribētu nogaršot to pizzu Kīvā pēc jūsu uzvaras. Nu, ja nezinu, mani poki šo nemāja. Nu, es nezinu, man vēl nav savas firmas receptes. Visas ir firmas receptes, jo visas pizzas, ko taisu, ir ar manu firmas zīmi. Es nevaru pateikt, kura būtu īpašākā. Personīgi, mana mīļākā pizza ir margarita.
margarita ar parmezānu. Bet nu jau man karavīri devuši vairākas idejas, ar kādām īpašām receptēm būtu jānosvina uzvara. Ok, parādi skaidrs. Tad jau uz tikšanos Kīvā. Jūs plānojat ierasties Kīvā? Pēc uzvaras. Pēc uzvaras mēs noteikti tiksimies ar jums Kīvā. Es jūs uzaicinu. Varbūt tajā brīdī man jau būs savs restorāns, jo pēc uzvaras es ļoti gribu savu personīgo restorānu, pizzēriju. Un tad es varēšu pacienāt ar picu ārzemju draugus, un arī jūs es uzaicinu. Ďakuju. Paldies, liels paldies. Un vēlreiz atvainojos par savu ukraiņu valodu. Pereprošuju za moju ukraiņskiju movu. Povierti, u vas duži хороša ukraiņska vola. Duži. Ticiet man, jums ir ļoti laba ukraiņu valoda. Ļoti. Esmu jums ļoti pateicīgs par to, ka piekritāt sazināties ar mani manā dzimtajā valodā. Liels paldies, jo, lai gan jūs, gan es, zinām krievu valodu, mēs principā tajā nekomunicējam. Tas ir, mēs speram soli pretī tam, ka šai valodai vajadzētu pilnībā izzust no visu postpadomju republiku teritorijas. Tai vajadzētu pazust un palikt tikai purvos. Tikai stulbiem cilvēkiem vajadzētu sazināties šajā valodā, bet mēs iemācīsimies mūsu valodas. Es jums apsolu, ka, ja braukšu pie jums ciemos, runāšu, lai arī lauzītā, bet latviešu valodā. Centīšos vismaz saprast, ko jūs sakāt. Ja būtu stulkovāt savu latvijskoju, ale ja postarājos kaut kādā rozumīt, par šo vēl govorīt. Ok, ďakuju. Slava Ukraiņa. Ďakuju vam duži. Herojam slava. Herojam slava. Paldies divam reizniekam, paldies Vitālijam Kolšicam, paldies arī kolēģe Ludmilai no Latvijas Radio 4, kura mums arī nāca talkā atbalstot, lai šī intervija taptu pēc iespējas ukrainiskāk. Nu, ļoti, ļoti svarīgs stāsts, ļoti, ļoti iedvesmojošs stāsts, un man ir ļoti, ļoti liels prieks, un tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, ka šie stāsti nebeidzas arī tagad, kad ir jau vairāk nekā pusotras gads kopš Krievijas iebrukšanas Ukrainā, un ka Ukraiņi nemet ne tikai plinti krūmos, viņi nemet arī visus citus rīkus krūmos, jo arī picu krāsns var ļoti labi kalpot kā ierocis karā, kā morāla atbalsta ierocis, kas ir nemazāk svarīgs kā motivators. Tāpat laikā jāatcerās, mums atkal šī tēma nāk atkal un atkal atpakaļ mūsu intervijās, mūsu sarunās par to palīdzības entuziasma kritumu. Redz, tas nav tikai Latvijā, tas ir arī Ukrainā redzams. Uzskatīsim šo par vienkārši vienu atgādinājumu, ka karš nav beidzies, lai karš beigtos ar uzvaru, palīdzība Ukrainai ir vajadzīga no visiem un no visurienes. Ja jūs ir iedvesmojušies stāsts, gan ja jūs izdomāsiet, kā vislabāk jūsuprāt jūs varētu atbalstīt Ukrainu, kā dzirdējām, Vitālijs pats grib šo savu projektu finansēt un ar to darboties. Tā kā cerams, ka drīz būs uzvara un tad varēsim visi braukt ēst Vitāliju picu Kīvā. Ballīt viņš solīja, lielas picu svētkas solīja un aicina Latvijas picu meistars pēc tam pievienoties. Ja jums šī saruna šķita interesanta vai nozīmīga, nu padalieties, aizsūtiet linku ar šo epizodi saviem draugiem, radiem paziņām. Iekomentējiet kaut ko sociālajos tīklos, padalieties tur. Ja jums ir kādas idejas, ko jūs gribētu dzirdēt, rakstiet arī mums, drošinājās at Latvijas Radio LV. Tāpat arī varat mani un tāli ietegot soctīklos, un gan jau mēs šos ierakstus pamanīsim. Redzēsim. Redzēsim, jā. Nu jā, it kā šeit vajadzētu mums jau atvadīties, bet mēs to vēl nedarīsim šajā epizodē. Ir vēl divas lietas, kas jāpasaka. Viena ir nedaudz jāieliek atseklis uz nākamo epizodi, tad mēs runāsim ar cilvēku, kuru apskauž kolēģi psihologi Ukrainā. Jo viņam ir īpaša pieeja pie karavīriem, kuri ir ievainoti, kuriem ir amputētas rokas kājas, un īpaša pieeja tāpēc, ka viņš pats karā ir zaudējis spēju staigāt un ir ratiņkrēslā. Runāsim tieši ar tādu psihologu, un to tad klausīsimies nākamajā epizodē. Bet div, mums bija viena laba izdevība vai gods būt klāt arī kādā kultūras pasākumā šeit pat Rīgā. Tev par to ir savs stāsts un arī rezultāts. Tu esi kaut ko atnesis arī raidierakstā. Jā, var teikt, pie manis ir kaut kas, kas pieder tev.
proti es tiku pie divām grāmatām, pareizāk vienas grāmatas diviem eksemplāriem. Rīgas grāmatasvētku ietvaros Nacionālajā bibliotēkā tika oficiāli atvērta grāmata, kuras nosaukums ir Esejas kara stāvoklis. Tas ir Māras Poļakovas tulkots eseju apkopojums, kurā var izlasīt 50 Ukrainas jaudīgāko prātu pavisam īsas pārdomas, tikai dažiem ir krietni garāks tās esejas, bet patiesībā tad īsas koncentrētas pārdomas par dzīvi Ukrainā kara laikā, par to, ko karš ir mainījis cilvēku dzīvē. Katrā ziņā nav viegla grāmata, bet noteikti ir vērts to izlasīt. Savukārt, es Mārai pavaicāju, ja mēs gribētu padalīties ar vienu no šīm 50 esejām, drošinātā jēterā, kura tā būtu, teicu, saki, kā ir, nevajag tur ne īpaši, ne pašu briesmīgāko, ne pašu maigāko vai kā. Vienkārši iesaka man vienu eseju. Un viņa man ieteica Ukraiņu gleznotājas un rakstnieces Hristinas Venhriņukas eseju, kur tad es arī gribētu šobrīd nolasīt. Šis karš ir uz mūžīgiem laikiem. Dzirdi, Sofija? Biju jau vairākas reizes sākus šo tekstu rakstīt, taču uzkāros, un stundas tikai ritēja. Parasti tas notika naktī, kad neviens neredzēja, ka es stāvu kā salstaps un nespēju pakustēties. Tikai acis pieriešas pilnas un notek. Atkal pieriešas un atkal notek. Visu šo laiku manā priekšā ir mirāža. Mazs, kails, trīsgadīgs meitentiņš uz muguras sasietām rokām. Viņi nogalināja krievi, pirmajās kara nedēļās Harkivas apgabalā. Un tad sāk tīties nebeidzam kadru fotofilma. Puisītis gaiš zilā sedziņā, tikai gadu vecs, un pār viņu noliekušies raudoši vecāki. Zaļgani dzeltens zīdaiņa līķītis ar pamperi pagrabā. Trīs meitenes pie nama Mariupolē. Pēc dažām dienām viņas nogalināja ar šāviņu. Redzu četrus fotogrāfa Maksa Levina dēlus. Viņu nomocīja netālu no bučas un zēni palika bāreņi. Redzu izvarotus mazus bērnus, daži no viņiem vēl pat staigāt neprot, tievas kājiņas botiņās. Tā ir meitenīte Līza, ko nogalināja ar raķeti, un tos ratiņus Kramatorskas stacijā. Kad visa pasaule februārī runāja tikai par to, ka Krievija uzbruks Ukrainai, es biju Černivcos, bet mans vīrs Ivo Sofijā. Viņš ir bulgārs, viņš steidzās atgriezties Ukrainā līdz karam, lai paspētu, lai viņu uz robežas izlaistu cauri, lai mēs šeit būtu līdzās. Viņš paspēja, izlaida cauri, brīnīdamies, vai jūs traks esat, vai sēdiet savā Bulgārijā, te nevar saprast, kas būs sagaidāms. Sākās karš. Mēs tiešām nezinājām, ko gaidīt, un tāpat nezinājām, ko darīt. Es gribēju palikt Ukrainā, palīdzēt kā vien varu, taču eksistēja viena ļoti svarīga niansa, kas lika padomāt rūpīgāk. Es biju 9. Grūtniecības mēnesī, un ienaidnieki jau bija pie pašas Kīvas. Tagad jau mēs varam teikt, ka Černivcos ir droši un nav iemesla bēgt, bet tajā laikā to neviens nezināja, un pat Černivcieši masveidā brauc prom uz ārzemēm. Tikko pienāca vēzes grupā, kur apmainījāmies ar drošām ziņām no frontes, apšaudīta automašīna kolona Harkivas apgabalā. Krievi nogalinājuši vismaz 20 cilvēkus, 10 no viņiem ir bērni. Tas vairs pat nav sāpes un pat nav izmisums. Tas ir viens vienīgs milzu caurums, ko piepilda bēdas. Vislielākās bēdas pasaulē par dienā nogalinātiem nevainīgiem bērniem. Aizritēja vairākas stundas, kurās es atkal vienkārši karājos līdzās realitātei un pūlējos atgriezties pie vārdiem, taču vārdu liekas vairs nav, to nav palicis. Sāpes pirmo nogalina labāko, kas ir mūsos vārdus. Tajās baigā februāra dienās es turēju savu bērnu klēpī, apskāvu uz drebošām rokām un skatījos ziņās, kā mammas tur savus bērniņus, bēgot no Irpiņas, Bučas, Mariupoles. Nevisām izdevās aizbēgt. Uz bērniem viņi šāva kā mērķī. Tikko pienāca atjaunot ziņa. Policija konstatējusi kolonas apšaudē bojā gājušo skaitu. Viņu vidū ir grūtniece un 13 bērni. Es turpinu rakstīt pēc diennakts, jo pirms tam vienkārši nevarēju.
Visu laiku meklēju atbildes uz desmitiem jautājumu manā prātā. Kā var būt, ka 8. kara mēnesī viņi turpina tiešā tēmējumā nogalināt bērnus, sievietes, grūtnieces? Kāpēc šī ziņa nav apskrējusi visu pasauli kā terorakts? Kāpēc pasauli nevar to apturēt? Ziņas notriec man no kājām un domām. Es nespēju atgriezties pie stāsta, tomēr mēģināšu. Mēs palikām Černjevcos, slimnīca aptiekās izpirkām medikamentus asins apturēšanai, šuvju materiālu skalpeļus, stipras pretsāpju zāles ampulās. Es jau kopš 2014. Gada labi atcerējos, kas vajadzīgs cīnoties pirmajās rindās. Ielās bija pelēka un šķebinoša gaisotne. Slapjais sniegs šaustīja visu apkārtni. Mašīna stāvēja bezgalīgos korķos pēc degvielas, nekas nedarbojās, gaudoja sirēnas. No to kaukšanas bērniņš vienmēr pamodās un spārdījās mani it kā gribēdams tikt ārā, it kā arī baidītos vai justu manu nemieru. Es paejāju meitiņu un lūdzu piedošanu par to, ka viņa vēl pat piedzimt nav paspējusi, bet jau zina, kas ir bailes un bēdas. Solīju viņai, ka tad, kad viņa jau būs šajā pasaules pusē, viss būs labāk, ka mēs paspēsim uzvarēt šo ļaunumu pirms viņas ierašanās. Sofīkai ir jau 6 mēneši, bet es joprojām neesmu izpildījusi savu solījumu. Mēs nejaudājām. Neviens nejaudā. Mēs spējam atkarot savas teritorijas, salikt okupantu gabalus maisos, varam nīdēt viņus kā Kolorādo vabolas vai tarakānus ārā no mūsu zemes, bet mēs nevaram pasargāt mūsu bērnus. Ienaidnieki ir tik neģēlīgi, ka spāra un pieredzes viņiem pietiek tikai vienam – izvarot, spīdzināt, nogalināt vājākos. Uz kādu pasauli esmu tevi ataicinājusi, meitiņ? Bieži jautāju, skupsīdama viņas mazos pirkstiņus. Bet mani pašu pārņem šausmas. Kad man lūdz pastāstīt par kara pieredzi, es godīgi atbildu, līdz šim nebiju zinājusi, ka eksistē tāds ļaunums. Tas ir vienkārši bezgalīgs, neiedomājams. Tam nav nekā kopīga ar vārdu cilvēks. Bija pārliecināta, ka viss briesmīgākais uz mūžīgiem laikiem palicis mācību grāmatās, atmiņās par holokaustu un holodomoru, ka cilvēks ir mainījusies, atbrīvojusies, attīrījusies, taču nebija iedomājusies, ka starp cilvēkiem un krieviem ir tik liela atšķirība. Proti, nav nekā kopīga, pilnīgi nekā. Tā ir ļoti baisa pieredze, pārāk mokoša. Tā padarījusi mūs visus vecus. Mūsu bērni ir sirmgalvi. Kas tad mums galu galā atliek? Ārkārtīgi daudz mīlestības citam pret citu, daudz ticības, cieņas, lepnumu par savu tautu, par dzimteni un vēl miljoniem sakropļotu ģimeņu, traumētu dvēseļu, neskaitāmas nāves un sāpes, sāpes un sāpes. Taču vissvarīgākais ir nekad neaizmirst. Pirmais, ko mana meita no manas iemācījusies, ir tas, ka pasaule sastāv no cilvēkiem un krieviem. Nezinu, cik daudz viņi no tā ir sapratusi, taču atkārtoju un atgādinu, lai viņi izaugtu ar šīm zināšanām, tikpat elementārām kā zobu tīrīšana vai kāju apaušana. Ja mēs atkal piedosim, aizmirsīsim, norīsim kā 2014. Gadā, mūsu bērniem nāksies pieredzēt to pašu, ko tagad mums. Tikai tad galvenajās lomās jau būs viņi. Šis ļaunums nekad neiemiks. Tieši tādēļ mūsu pēctečiem jābūt gataviem vienmēr un uz visu. Mēs tādi nebijām. Mēs laidām grausīm Taras Savčenko, Mikolas Hviļoviju, Vasiļa Stusa vārdus. Bijām neuzmanīgi, lēticīgi, viegliprātīgi. Kad mēs pieņemsim baiso apjausmu, ka šis karš ir uz mūžīgiem laikiem, mums uzreiz kļūs vieglāk un varēsim pieradināt savu dzīvi pie šī apstākļa, iemācīties eksistēt ar to, dzīvot pat laimīgi. Tad vairs neviens nejautās, par kādiem grēkiem mums, ukraiņiem, tas. Jo apziņa, ka esi izredzēts cīņai ar vislielāko ļaunumu, uz visiem laikiem atbrīvo no bailēm. Un jā, tie esam mēs, vienota tauta, kam ir spēks nožmiegt šo divgalvaino dēmonu. Kad uz mirklīti aizveriet acis un iztēlojoties pasauli bez krieviem, ir taču skaisti. Un tādēļ mēs paceļam galvu un stingri stāvot uz kājām, pašapziņas un kaismas pārņemti, ar ticību uzvarai, kārtējo reizi ejam kaujā.
Raidieraksts drošinātājs.